Izklaide Eiropā, tostarp arī mūsu valstī, ienākusi no Amerikas, un jau rīt notiks trešais Baltijas baso pēdu ultramaratons. Kāpēc cilvēki skrien basām kājām, stāsta Natālija Valdniece. Viņi skrien gan pa jūras smiltīm, gan pa asfaltu un bruģi parkos. Starp viņiem ir arī biroja darbiniece Guna. Baskāju kustībai viņa pievienojās šovasar. Viss sākās dabiski. Pirms tam 5 gadus skrēja apavos, bet šogad pamēģināja bez. Tas kaifs tur ir liels, jo man tas ir viens no tādiem spēcīgākiem veidiem, kā būt šeit un tagad, kad tu jūti, tu katru soli jūti vai kādu čiekuriņu vai akmentiņu vai izcilnīti. Ir jādomā uz laiku, kur kāju lietas jāskatās uz zemi. Vienu reizi nedēļā baskāji skrien Mangaļsalā gar jūras krastu, un šo cilvēku skaits paliek arvien lielāks. Arī rītdienas ultramaratonā, kurā distance vedīs gar jūras krastu posmā no Mazirbes līdz Rojai, pieteikušies gandrīz 200 cilvēku, kas ir 2 reizes vairāk nekā pagājušajā gadā. Šī skriešanas veida piekritējus vilina dabiskums. Populārākā motivācija ir mēģināt skriet bez traumām, jo daudz skrējie tomēr satraumējas, tā skrien no tikdienā apavos, un viņi ir kaut kur varbūt dzirdējuši, ka basām kājām skriešana skaitās mazāk traumatisks veids. Ir arī citi iemesli, ja grib tiešām dabai tuvāk būt. Skriešana basām kājām nodarbina citus muskuļus un saites, kas iepriekš apavos netika trenētas. Līdz ar to iesākt ieteicams ar 0,5 km distancēm. Tikmēr iesācējiem labāk skriet nevis pa jūras smiltīm, bet pa gludu asfaltu vai brūģi. Tādā veidā var iemācīties labāk baskāju skriešanas tehniku. Es arī pievienojos. Tomēr traumatologi ortopēdi iesācējiem iesaka sākt nevis skriet, bet sākumā ar plikām kājām pastaigāt pa zāle vai sūnām, lai labāk iepazītu to kustības. Ilgi skriet bez apaviem šajos gadījumos nav ieteicams pārslodzes dēļ. Ļoti liela iespēja attīstīties visādām tādā mazo kauliņu iekaisuma problēmām. Varbūt alu cilvēks viņam nebija šo apavu, ja viņš no bērna kājas bija stājās basām kājām, šeit visi muskuļi jau bija uztrenēti, attīstīti, un tas neradīja problēmas. Tie, kas to dara pakāpeniski, ar trenējot pēdas, vingrinot, masējot un citādi darot, es domāju, ka tiem skriešana tiešām nav nekāda atšķirība, viņi ar vai bez apaviem varbūt pat bez viņa jūtās labāk. No bērnu kājas, starp citu, sāk skriet arī baskāju kustības aizsācēju atvases. Paulīna ir 2 gadiņi, Artūram 4, un viņi kopā ar vecākiem dažreiz piedalās skriešanā bez apaviem. Bet pērni jaunākajam baskāju ultramaratona dalībniekam bija 15 gadi, šogad jaunākā vecumu. Nevar zināt, pieteikšanās šim sporta pasākumam vēl nav beigusies. Natālija Valdniece, Guntis Feldmanis, Uldis Vejs, LNT. Jānis, kā tu skrien? Basām kā?